Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolā mācās daudz talentīgu bērnu un jauniešu, kuri gūst augstus panākumus dažādos konkursos. Janvāra beigās trīs nozīmīgos konkursos godalgotas vietas ieguvuši 13 mūzikas skolas audzēkņi. Latvijas profesionālās ievirzes izglītības iestāžu izglītības programmas vokālā mūzika kora klase valsts konkursa otrajā kārtā godalgotas vietas un iespēju doties uz konkursa finālu Rīgā ieguvuši 9 Jēkabpils mūzikas skolas audzēkņi. Viena no pirmās vietas ieguvējām ir Krista Fadejeva, kurai šis nebūtu nav pirmais sasniegums mūzikā. Mēs gatavojamies diezgan ilgi, un tā kā tas ir ļoti svarīgs konkurss, mēs piestrādājām pie, un pēc rezultātu uzzināšanas ir tiešām liels gandarījums un arī kā motivācija strādāt tālāk un attīstīt savu balsi un vēlme strādāt tālāk. Es vēlos turpināt mācības mūzikas vidusskolā un augstskolā un īsti nevaru izšķirties starp vai nu kuru diriģēšanas profesiju, vai nu es domāju, varētu turpināt kaut ko arī pa vokālo līniju. Vokālā pedagoģe Anita Cinkmane nevar lepoties ar to, ka uz konkursa finālu Rīgā dosies 4 viņas audzēkņi. Mums visiem pilsētā zināmais Renārs Tomašickis un Krista Fadejeva. Tāpat tās man ir ļoti jauka meitene no Zases, kura brauc uz mūzikas skolu, Jana Kazanovska. Ar izcilu dabas dotu balsi, kura tikai jāslīpē un jāspodrina. Un man ir prieks, ka man klasē ir pievienojusies Līna Gogule, otrā klasīte, bet jau es jūtu tādu aktierisku, atraktīvu dziedājumu. Vai pirms šī konkursa bija liels uztraukums un kā tu tiki galā ar šo uztraukumu? Nu, bija liels uztraukums, bet, nu, padziedāju, skolotāji iedrošināja, nu, kustības jau arī bija drošāk, nu, tā. Un kādas ir sajūtas, ka ir dabūta otrā vieta? Labas. Nu, pat ļoti labas. Augsti panākumi vairākām mūzikas skolas audzēknēm gūti 22. Starptautiskajā jauno pianistu konkursā. 44 dalībnieku konkurencē otro vietu savās vecuma grupās ieguvušas Daniela Grugula, Kristiāna Podniece un Evelīna Podniece. Katru gadu es vairāk saprotu, ka tā lieta ir man tuvāka sirdī un arī turpmāko dzīvē es gribētu saistīt mūziku, jo tas man ļoti, ļoti patīk un arī sanāk. Un vēl lielu, lielu paldies es gribētu pateikt mūsu skolotāju Andrei Korņēvei, kura ieguldīja ļoti, ļoti lielu darbu, strādāja ar mums brīvdienās, pat katru dienu vakaros. Liels paldies viņai, jo bez viņas nekas neiznāktu. Nu, klavieru spēlēt ir man ļoti patīk. Tas man ļoti daudz ko nozīmē. Un, ja nebūtu skolotājs, tad mēs vispār neko nevarētu izdarīt. Jo skolotāja, viņa dzird un palīdz tikai mums saprast, kas labāk ir un kā labāk būtu. Protams, talants ir vajadzīgs. Un šīs meitenes ir ļoti artistiskas, ļoti emocionālas un, protams, ļoti arī strādīgas. Un tur ir ļoti liels mammu nopelns, kuras kādreiz arī piespiež, jo kādreiz arī negribās un kādreiz ir slinkumiņš, bet tomēr tas tiek pārvarēts un rezultāts ir tiešām, tiešām ļoti, ļoti jauks. Mūzikas skola lepojas arī ar saksofonu spēles audzēkni Ralfu Jakovļevu. Mājās ļoti daudz jātrinējis un es lielu paldies saku saviem skolotājiem. Kurš man reizēm pabaksta un saka, Ralf, vairāk jāpatrenējas, jāpielabo tādas un tādas vietas, lai konkursā būtu labāki rezultāti. Un redzot, ka esmu trešajā vietā, tas ir ļoti liels gandarījums. Sākumā viņš spēlēja blokflautu, cik es atceros, un tad pārnāca pie manis, jau sāka spēlēt saksofonu, konkrēti alta saksofonu, un pēdējā gada laikā mēs nolēmām viņam izdarīt tādu instrumentu maiņu, un viņš sāka spēlēt tenor saksofonu. Un viņš ar tenor saksofonu spēlē ne tikai kā solo, bet arī saksofonu kvartetā un vēl skolas orķestrī.
Jēkabpils mūzikas skolas audzēkņi regulāri piedalās dažādos konkursos, tādēļ līdz mācību gada beigām jaunie mūziķi noteikti sarūpēs vēl daudz dažādu godalgu, sniedzot gandarījumu pašiem un lepnumu visai pilsētai.